Gandrīz trīs nedēļas pēc neveiksmīgā pasaules čempionāta, kurā neviens latvietis neiekļuva pat pusfinālā, Māris Štrombergs pavada mājās Valmierā. Tas ir mačs ritenis. Cik tev ir ritenis šeit Latvijā? Viens jau tikai. Kā pasaules čempionātā gāja? Slikti, jā. Es jau izpalievam slikti nobraucām. Un, man pēc sezonas bija tāds mērķis izdarīts, kad man jau tajā karjerā vairs nav tik daudz tie gadi palikuši, kad negribas izniekot tos gadus tajā sportā. Kur mēs esam tagad? Tagad mēs esam BMX World Deco trasē. Ko mēs šodien atstrādāsim? Startu, finišu vai sēdēšanos vēl? Šodien mēs atstrādāsim pamats. Man jāredz, kad jūs varat droši, abas tīvas brauksiet, ka jūs varat droši pārvarēt dažas šķēršas, un kad jūs to varēsiet, tad būs jāņem lietā kronometrs. Kopā ar Māri Latvijā ciemojas arī Natāša. Māris viņu bildinājis, bet kāzas abi plāno pēc Rio olimpiskajām spēlēm nākamgad. Kā tu gredzeni izvēlējies, jo es zinu, Amerikā pirmais, ko jautā, how did he propose? Ko viņš darīja, kā viņš to izdarīja? Nevis, kur jums kāds vai katkās, bet how did he propose? Tas ir ļoti svarīgs. Es jau neesmu, jā, viņa arī Natāša. Viņa prasīt, viņa var pateikt, es neesmu misters romantiskais. Mēs sēdējām un ēdām saldēm, kad Mārs paskatījās uz mani un teica, jā, esmu nolēmis. Es jautāju, ko nolēmis. Manā dzimšanas dienā iesim pēc gredzena, viņš atbildēja. Tur viņam tā pieņems, ka tu ej un tu tos gredzenus uz vietas apskati visu, tur ar to mikroskopiem tev parāda, kā tur dimanta. Māris nav romantiķis. Māri Daliņa stadions. Man asociējas ar to, ka mēs šeit vienmēr gatavojamies svarīgākajām sacensībām, un tas tāds posms, kad jāsaņēmās. Bet nav tā, ka tu tomēr esi mājās un gribas izgulēties, piesties, aiziet kaut kur satikt draugus. Tagad ir īstenībā es ar to vien vairāk esmu novērojis, ka man ir daudz grūtāk nokontrolēt to ēšanas visus tos paradumus. Ja te pie vecās mums tad ir jēd visu, kur acis rāda un visu. Un tā vēl pēc tam mēs pieeties, tā vēl saldos nest, tur trīs dažādas. Nu, ko tu vēl izdarīt? Kāds mums tevi veču nometni? Turnīrs. Ā, turnīrs šodien? Vai spēku dod? Spēks. Tā jums turki jāvinē, ja? Būsiet mazās futbola mašīnas. Tā kā tālu ceļ. Tā iesildījušies esam. Nu, redz, man jau liekas, es iesildies, es gatavs iet svariem, bet trenerim vajag vēl pavingrot, vajag to un to un zin, kā nāc. Lai viņš vingro, ja viņam. Nē, tur vajag, jo tad jau. Es jau kādreiz tā saku, bet neņem man galvā. To četri. Mēs kādreiz uz gaisu un skatāmies, bet parasti jau uz skaņu, ka pirmais. Zin, kā startē par sacensībās iesildīšanas laukumā arī starteris dod komandu lielajā stadionā, un visi sprinteri iesildīšanas laukumā arī stāv un klausās, kā tajā dienā tas starteris dod, kā viņš dod signālu. Es līdzīgi gatavojos BMX šodien braucienam. Barjera būs šodien? Šodien barjera būs vēlāk. Tā kā tev būs ķīver un brilles. Gatavi? Vienmēr. Uz pirmo pīkšu būs, jā. Random start. Riders ready, watch the gate. Gadri. Nebija labi, bija labi. Tu spiedīsi. Tad mačās tur braucieniem kādreiz grūti pamosties, zin kā, tad asumiņu dabūt. Un tad var arī tieši šito te epiņu aiziet kaut kur zālītē un tīri uz asumiņu tad uztaisīt šitāds dažs vingrinājums un viss, un tu esi gatavs braucieniem. Skrienu? Jā. Oi, treners redzēs šito, ko viņš padomās. Brīvdienā. Saki, jauna audzēga trenējās. Viņš jau būs priecīgs. Pamainīs kaut ko. Brīvā dienā būšu kaut ko padarīt. Es lasīju, ka tu nebrauc ar melnējām dzētiem, vai ne? Tā ir taisnība, vai tu to iestāstīji tikai mums? Nē, es nebrauc. Joprojām? Vēl joprojām, jā. Es tikai gribu mēģināt, bet... Man liekas, melnzeķis tā smukāk izskatās viņa tajās bildēs un visu, ka tā forma. Bet kaut kā man, kā saka, neceļās rokas iet un mēģināt braukt. Jo man bija arī tā nopietnā trauma. 10. gadā bija tas, kad es biju atmetis to mājiticību. Domāju, braukšu melnām.
Wow, un tad traumas. Un tad tieši arī notraumējās. Un pēc tam arī tas bija tāds tā kā punkts. Bet tagad nu, man ir tāds viens mīļas, melnas zeķis, viņas tāds baigi ārtās. Tu treniņā ar viņām? Es kādreiz jau palietoju, bet mačos es vēl neesmu saņēmies. Jā. Nu, tā kā. Bet nu, droši jau, ka ne. Nē. Tā ir, jā. Es kādreiz šitos te treniņos vēl tādus te, nu, uz treniņiem, bet mačos es tā kā īsti ne. Nu, tagad jau var sākt uztraukties. I'm saying you ride and I'll just run. Meitenes joko un smejas. Apņemšanās ir liela, bet bailes arī. Nu varbūt netik lielas kā Natašai, kad sacīkstēs brauc Māris. Londonas spēļu laikā biju tik nervoza, ka pat izvēmos. Es sacīkstes neskatos un pat tad, kad mani vecāki piezvanīja un pateica, ka viņš ir uzvarējis, es nevarēju nomierināties. Pat skatoties ierakstu un zinot, ka viss beigsies labi, es ļoti nervozēju. Ready? Set? Go! Go! Viņš jau redz izskatās, bet tu piebrauc tuvāk, viņš ir tikpat maziņš. Nu jā. Tik lēzens, ka tu nevar, pat ātri brauc, un nekas nevar notikt. Jā? Baigi klāt, apsies jau cik tālu tik. Uzdevums šodien ir tāds, kad vajadzētu nobraukt no tā kalniņa lejā. Nu, protams, noripināt pārā. No tā lielā, jā? Ar bremzītēm. Un tā pārbraukt šitien te pāri šitai pumpai arī. Un beig tur, kur tas tumšais asfalts. Bet es pagriezies, es domāju, ka man tas var slikti beigties. Nē, tas ir tik droši. Kam tik mums meitenēm nav jāiet cauri? Tā es jau vienmēr sāku meitenes, kas bija miksā brauc dūles galīgi. Viņas jau arī krīt un traumējās tikai traks. Uhu, easy! Wow! Skat, kāda viņai braukšanas tehnika. Tu saki, ka tu esi gatava. Es esmu gatava. Jā, vai. Nu, o, tēt var braukt jau. O, minies! Mazliet gat turās pie baltās līnijas. Atcerās arī. Min! Pa iekšu! Normāli, 24,34. Laiks jau labi. Šī ir jauka kustība. Bet tagad jā. Desīts ir? Vienu dienu jāatpūšas pirstī. Rītā sāpēs viss. Kā domā tā apziņa, ka nu, drīz jau tas beigsies, tev tas palīdz iziet ar slodzi emocionālo, psiholoģisko treniņu, fizisko arī, vai nē? Varbūt uz treniņiem, kā tu teici, kaut kādu vingrinājumu, vai tu zini, ka tev jābrauc treniņā uzdevums, kur nu, tiešām vai tur 10 minūtes vienalga jāmocās, vienkārši jāmocās, bet tu zini, ka nu, tas beigsies. Bet, vai tad to karjeru un tiem gadiem varbūt nav jau tas sports, nav jau viņš man, nav jau viņa sports, jau man nav mocības pa lielam, ja mēs to skatāmies. Un, ja es neticētu, ka es varu aizbraukt un izcīnīt vēl vienu zelta medaļu, tad es domāju, ka es nemaz sev nemocītu un šitam visam cauri vēlreiz nemaz, kā saka, neiet nemaz tam cauri, bet tā kā iekšā es ticu, ka tas ir iespējams un ka es to varu, tāpēc arī te es esmu jau. Wow! Es esmu uz kāpēc. Un mums ir jauns čempions. Good job! So, pieteiks viņu tad uz olimpiādu no Latvijas, ja?